Kaut kāda korona sentā diena, kad nav ko darīt. Tas būs jaunais kompis Behai. Vadība, bļa. Salonu jau paspēja izņemt. Sasmērēt. Kas tad dakters būs? Pieliecies, ja mēs cilvēki. Viens jau pieliec. Varētu kāds staigā. Nevar vairs pievilkt. Varētu kāds staigā. Bišķiņ savadām salonu kārtībā. Tagad vajadzētu viņu izsūkt ritīgi, ne? Ja, kur jau koža iekšā ir. Varēs meičās braukt ritīgi. Ziniet, kāpēc nav muguriņas? Tāpēc, ka te ir ērtāk. Patiesībā tie vienkārši Emīla nedarbi ir. Tu šīlītas beņķi, tad, kad jākrāso mašīna. Ja, kur nāk vaininieks. Antikoronas speciālists Rūdis. Sūdainām kājām te jau viss piecūkojusies. Viņš rauda. Kas te jau vienu baloniņu izpūta? Gandrīz. Jā, pro krāsoņas vienkārši. Tu tā bieži tā dari, jā? Kā domās? Cik maksā tā tipu nokrāsot mašīnu? Nu, krāsā ir lēti, bet, nu, darbi 200 eiro stundā. Ak, šitā, jā. Jā. Nē, nu man vienkārši vajag tā kā žiksītim tā kā atsveidzināt to toni. Atsveidzināt toni? Jā, es arī tā vēlos kaut ko tādu sportisku, es nezinu, kaut kādu dzeltenu. Zeltanu? Jā, nu tā kā citronīči. Krāsa būs dārga. Jā, tad ir melnā lētāk ir, jā? Nu, melnā, jā, nu melnā jau elitāra, eleganta krāsa. Šitā tā. Tur jau neviens tāds, puļi krēs. Nu, skaidrs. Kāpēc tu tā vadus tā novalst? To viņas netaisīs melnas, ne? Nu, nē, vadiņas jau jāmāk atšķirt pēc krāsas. Šitā, jā. Jā. Kad dabū jaunu pēčku no BMW, nu parād, kā izskatās. Jā. Es tā smiešos, ja tu viņu nometīs uz zemes. Es arī. A few moments later. Nu, kur tu viņus pūtīsi? Tālāk? Lai netraucē. Tūlīt tas salvetu visu krāsu nokasīs nos. Tā kā dzīvonieks, nenotrauc. Lūk, tā jums arī taistās mašīnas lētajos servisos. Nav servis. Vairs jau nav. Nē, nu pāris klients jau es pazaudēju, bet tāpat ieliks salonu paklājums un tas normāli. Kad salika atpakaļ visu miskaste. Daudz izdarīja vismaz šodien. Tu man tālēs vispār neko nedarīja, Rauda. Viņš vismaz salonu iztīrīja, kurš tagad paliks putekļains viss. Es man tā liekas visvairāk. Kāpēc es jūs līdz paņēmu? Tas vairāk būtu viss šodien. Kāpēc es jūs paņēmu līdzi? Ne jau, lai pats strādā. Kā man vecais? Visi man izmanto. Tāpat tas 20. Tu man vismaz nopirksi Roltonu. Ko? Roltonu. Lai man vakariņas ir. Nu, vienu rolļuku. Tu taču neesi kaut kā logu šķidrumu ielējis iekšā. Jā, paņem pagaršā tāds ir. Tu, bļaļ, antikoronas līdzeklis.